Baska apsardze Limited ir viena no pirmajām Latvijas privātajām apsardzes kompānijām pēc neatkarības iegūšanas. 12 gadu pastāvēšanas laikā kompānija ir izveidojusies par lielu apsardzes struktūru, kas nodrošina ar augstu standartu pakalpojumiem. Baska apsardze sastāvā darbojas dispečeru centrs un mobilās patruļas grupas, kas ļauj nekavējoties reaģēt uz apstākļu maiņu. Neatkarīgi no apsargājuma objekta rakstura un teritorijas lieluma, mūsu apsargi darbojas precīzi, saliedēti un profesionāli. Lai arī kādas situācijas dzīve rada mūsu klientiem, BASK vienmēr var piedāvāt adekvātus un efektīgus risinājumus. BASK apsardze. Jūtieties droši!